Re! Viss ēters ir te! Lasīšanas veicināšanas projekta Bibliotēka rīkotajā jauno rakstnieku konkursā no 45 iesniegtiem manuskriptiem žūrijas komisija izvēlējusies 3 finālistus – Hroma mūsu klases aizlidojums, Karīnas Šternas jūras granātābols un Toma Deimonda Barvida zaļā dzīle. Mans darbs ir par 12. Klases pēdējo satikšanos. Tā teikt, tas ir pirms izlaiduma, tādēļ tas nav oficiāls izlaidums. Bet kā vēsta nosaukums, tas ir klases aizlidojums. Es gribu teikt paldies autoram, ka viņš man parādīja savus un manus laikabiedrus šai paudzē tādus, kādi viņi ir. Un es viņus pieņemu, jo ļoti patiesi tas viss ir parādīts. Paldies! Cik es sev atceros, vienmēr esmu kaut ko rakstījusi, un līdz ar to tad šī arī bija tāda lieliska iespēja. Nāca piedāvājums un es lecu iekšā. Darbs ir par tādiem eksistenciāliem jautājumiem, kā mīlestība, nāve, piedošana, ciešanas, ģimene. Tur tēmu ir daudz. Kamēr cilvēks raksta, viņš pilnveido sevi, un kaut vai tāpēc vien ir jāraksta, ja? Lai pilnveidot sevi, lai piepildīt savu dvēseli ar jaunām emocijām, ar jaunām zināšanām, ar jaunu kontaktēšanu ar sabiedrību. Ar rakstīšanu spēlējos kopš aptuveni 2014. Gada, tieši par prozu, dzeju rakstu kopš agrīniem pusaudžu gadiem. Mans darbs ir fantastikas romāns par pasauli, kur okeānu vietā ir nebeidzams mežs. Darba centrālās tēmas gan vairāk ir par atbildību pret sevi, pret savu kopienu un pret visu pasauli. Šīs romāns man jau no pirmām lapusēm ļoti piesaistīja uzmanību, tiešām āķis bija lūpā, un tā pateikama pārsteidz tā spilgtā valoda, jā, tā spraiga tāda sižeta attīstība. Jauno rakstnieku konkursu uzvarētājs kļūs zināms 22. Novembrī. Laureāta manuskriptu plānots izdot apgādā dienas grāmata, savukārt pašam autoram būs iespēja mēnesi pavadīt starptautiskajā rakstnieku un tulkotāju mājā Ventspilī. Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.